Lai veicinātu sabiedrībā balstītu sociālo pakalpojumu pieejamību un pietuvinātu tos ģimeniskai videi, 2016. gadā Ludzas novada pašvaldība slēdza līgumu ar Latgales plānošanas reģionu par deinstitucionalizācijas projekta īstenošanu. 8 gadu laikā izveidoti 2 daudzfunkcionālie sociālo pakalpojumu centri Ludzā un Kārsavā, kur labvēlīgā, sirsnīgā un ģimeniskā gaisotnē ikdienu pavada bērni ar funkcionāliem traucējumiem un personas ar garīga rakstura traucējumiem. Sākotnēji bija vajadzību noskaidrošana un klientu izvērtēšana, tad atbalsta plānu sastādīšana, deinstitucionalizācijas plāna Latgalē izstrāde. Tad paralēli notika darbs pie daudzfunkcionālo centru gan Kārsavā, gan Ludzā pārbūves darbiem. Un tikai 2020. Gadā jūlijā durvis vēra daudzfunkcionālais sociālo pakalpojumu centrs Ludzā, kurā tika ieviesti un sniegti jauni sabiedrībā balstīti sociālie pakalpojumi. Daudzfunkcionālie sociālo pakalpojumu centri sniedz 4 veidu pakalpojumus. Bērniem ar funkcionāliem traucējumiem tas ir dienas centrs un sociālā rehabilitācija, psihologa un fizioterapeita nodarbības, multisensorā un sāls istaba, tāpat arī muzikālā ūdens gulta. Lielākais iegūms projektā ir tieši sniegtie daudzveidīgie pakalpojumi. Pārsvarā tie bija sociālās rehabilitācijas pakalpojumi bērniem ar funkcionālajiem traucējumiem. Visvairāk pieprasīti bija fizioterapeita nodarbības, reiterapija, kanisterapija, izmantoja arī abaterapijas nodarbības, speciālā pedagoga nodarbības, logopēda nodarbības. Daudzfunkcionālo centru darbība ir nozīmīgs atbalsts bērnu vecākiem un likumiskajiem pārstāvjiem. Tā ir iespēja atstāt bērnus vai aizbūtņus gādīgās rokās un veikt ikdienas darbus. Tāpat arī vērtīgi pavadīt laiku kopīgās nodarbībās. Nu, milzīgs paldies. Pat meitenēm, kuri šeit strādā arī, nu, te daudz kas dārāms, pat priekš manējā dēliņa. Tā kā viņš neredz, nerunā un nestaigā, ja? Bet mums tik un tā ir daudz nodarbības. Es taču varu atvest viņu ne tikai kopā ar viņu, bet es varu atstāt viņu pieskata meitenes. Es varu, tur, ja man ir kaut kādas darīšanas, es varu nākt un izdarīt to. Šo centru mēs apmeklējam jau 14 gadus kādus, un tās ir mums otrās mājas. Pirmās mājas ir sava ģimene, un šeit mums ir otrās mājas. Pateicamies visiem, arī pašvaldībai par atbalstu, kurš uztur šo centru mums, ka mēs te varam atrasties siltumā. Personām ar garīga rakstura traucējumiem pieejami dienas centri un dažādas specializētās darbnīcas, kā sveču liešana, ziepju veidošana, aušana, šūšana un citas. Mēs tagad sastādām 3 plānus – dzīves prasmju apgūšanas plāns, kā arī kulinārijas nodarbību plāns un brīva laika pavadīšanas plāns. Prasmju apgūšanas, tā kā ietvaros, mēs mācām klientus mazgāt veļu, gludināt veļu, tirīt apavus, gatavot ēdienu. 2 reizes nedēļā notiek kulinārijas nodarbības, kur nu, klienti var pamācīties gatavot vienkāršus ēdienus no pieejamiem produktiem. Centru darbinieki, apmeklētāji un viņu pārstāvji ir pateicīgi par realizēto projektu un tā iespējām, kas nu jau ir neatņemama ikdienas sastāvdaļa. Viens otru atbalstām un turamies. Un tā kā ģimene, nu, ja mēs augam, mēs taču nepametam savus kaut kur tuvus cilvēkus kaut kur malā. Ja? Mēs augam kopā. Un es pilnīgi es darbiņos redzu, es attieksmēs redzu, ja? Kad ne tas, ka mainījās, bet ir uzticēšanās. Mums kā darbiniekiem ir uzticēšanās, viņa ir pieaugusi, un tā ir atbildība. Protams, arī ļoti būtiski un svarīgi ir arī cilvēki, kuri vēd šo darbu, strādā daudzfunkcionālajos centros, jo tiešām viņi šeit iegulda nu, visu savu sirds siltumu un dvēseli, lai pēc labākās sirdsapziņas strādā un sniedz šos pakalpojumus. Viņi arī nepārtraukti mācās, pilnveidojas, lai arī būtu tas nu, pakalpojuma saturs interesantāks un arī klientiem
nu, būtu pieejama tāda dažādība. Mūsu klienti, viņi maliči, jā, pārsvariņi, viņi ir ļoti talentīgi cilvēki, jā. Nu, jā, varbūt viņi īpaši cilvēki, viņam vajadzīga mūsu palīdzība, viņam vajadzīga tā mūsu palīdzība, jā, bet apmeklējot centru katru dienu, nu, mēs redzam, ka atveras tievot viņu talanti, viņu tas īpašas spējas, ko viņi var darīt varbūt labāk nekā citi cilvēki. Projekta kopējās izmaksas ar Eiropas Savienības fonda līdzfinansējumu ir 8,5 miljoni eiro. Deinstitucionalizācijai noslēdzoties, izveidotās iestādes turpinās darboties ar iepriekš izvirzīto nolūku – dāvāt rūpes par savām mērgrupām. Lielu paldies gribam teikt Latgales plānošanas reģionam par sadarbību, par atbalstu, par pretimnākšanu. Mēs šo projektu īstenojām kopā.